Re, viss ēters ir te! Un Ukrainā karo arī vairāk brīvprātīgie no Latvijas. Un šajās nedēļās Rīgā ievainojumu ārstēja Uldis Volmārs, kurš kā brīvprātīgais uz Ukrainu devās marta sākumā. Sirds teica, ka man tur jābrauc un jāpalīdz. Intervijā Panorāmai sacīja līdznieks. Šonadēļ viņš devās atpakaļ uz Ukrainu, bet pirms aizbraukšanas ar viņu tikās Girts Svirbulis. Uldim ir 54 gadi, bet fiziskā forma krietni labāka nekā daudziem mūsdienu jauniešiem, jo vairāk nekā 40 gadu sava mūža viņš veltīs sportam. Profesionāli spēlējis badmintonu un regbiju. Ir arī militāra pieredze, jo 80. Gadu beigās dienējis Afganistānā, bet skarbajos 90. Gados strādājis par operatīvo darbinieku kriminālu policijā. Pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā Uldis strādāja viesmīlības jomā, vadāja ārvalstu tūristus. Izdzirdot ziņās par kara sākumu, viņš ilgi nedomāja. Man sirds teica, ka ir jābrauc, ka nu, kādam tas ir jādara. Nu, kā, ja tu vari palīdzēt un tu esi pa sev vismaz pārliecinās, tad tas ir jādara. Uldis Ukrainā ieradās 7. Martā. Kopā ar citiem starptautiskā bataljona brīvprātīgajiem viņš atradās Javorivas poligonā pie Ļvivas, kad tas piedzīvoja bombardēšanu. Mēs tur bijām 200 cilvēku un 130 aizgāja projām. Jā, nu, viņi pateica, ka tas nav priekš viņiem, jo nu, ne katrs to var izturēt. Bet tiešām es pilnīgi tam piekrītu un es vienmēr teicu, ka karš nav domāts visiem. Jā, viens to var darīt, viens nevar to darīt. Mēs tur bijām Javorivā, pēc tam Ronā mēs bijām, tur mūs arī sabombardēja. Tad es biju Irpiņā, atbrīvot Irpiņu. Pēc Irpiņas atbrīvošanas Uldis marta beigās atgriezās Latvijā, bet sāsinoties kara darbībai Ukrainas dienvidos un austrumos, 11. Jūnijā atkal devies uz Ukrainu. Tagad viņš piekomandēts citai vienībai. Uldis sarunā stāsta, kur tā izvietota un kādus pienākumus veic, bet drošības labad pagaidām varam atklāt tikai to, ka tas ir Ukrainas dienvidos, kur viņš izlūku diversantu grupas sastāvā darbojas pašā frontes tuvumā. Mēs bijām pašā frontes nu, pēdējā līnijā, un Krievi bija 500 metri tālāk. Jā, un tad sanās tā, ka tās 5 stundas mums tik tiešām ļoti bombardēja, un pēc tam mēs pusotru stundu gājām no turienes ārā, mēs netikām. Viņi visu laiku kā paceļu galvu tā šauja. Nu, tad mums kaut kā veiksmīgi izgājām, mēs tur gājām 14 cilvēki. Taču kāds no nākamajiem gājieniem nebija tik veiksmīgs? Mēs aizgājām trešā dienā uzdevumā uz fronti, un mūs atkal sāk bombardēt, un ir tās kasešu bumbas, ja, un kur ir šķembas. Un tās šķembas izsprāga un krāpīja kājā, un tās kājas sārdīja vēnu. Pirmo operāciju Uldim veica Ukrainā, bet kara laika medicīnas iespējas ir ierobežotas un kājai draudēja amputēšana. Tādēļ Uldis atgriezās Latvijā, kur Stradiņa slimnīcā operācija bija veiksmīga, un nu jau viņš gatavojas doties atpakaļ uz Ukrainu. Tur ir Moldāvija, tur ir Gruzīņi, tur ir visa pasaule, es tur pat Japāņus satiku. Es biju šokā, jā, kad Japāņi ir atbraukuši. Jā. Tāpēc, kad visi saprot, ka ja kritīs Ukraina, tā kritīs daudz kas. Nu, mums nav ko slēpt, tas tā ir. Jā, un tā kā, nu, tā kā ir atbraukusi visu pasauli praktiski izglābt Ukrainu. Un tad es teicu, ka Putins ļoti normāls džeks, ka viņš saliedēja pasauli. Viņš vienkārši saliedēja pasauli pret sevīm. Un viņš ir palicis praktiski viens. Ukrainas karā Uldis sastaps ne tikai briesmas un guvis ievainojumus, bet arī atradis jaunu mīlestību. Un gatavojas veidot ģimeni kopā ar ukrainieti Oksanu, kura kā brīvprātīgā palīdz karavīriem. Tā получилось, что мои коллеги из другого города попросили встретить волонтёров. Tas sanāca, ka mana kolēģi man lūdza sagaidīt brīvprātīgos karavīrus un palīdzēt. Когда мы приехали, kad pie mums atveda ārzemniekus, kas vēlas palīdzēt mums karā. Privizli inostrancev, kurie gatavi pomagāt nam v Ukraini, nam vajinie. Starp viņiem bija šāds jauns cilvēks. Tā arī iepazināmies. Oksana no visas sirds saka paldies latviešiem, kas palīdz viņas tautiešiem gan Ukrainā, gan šeit uz vietas Latvijā. Atvesaļošanās procesā viņa pavadīja Uldi uz Latviju, bet tagad kopā ar viņu atgriežas Ukrainā. Mierīgajā Latvijā viņai ļoti paticis, bet variantu palikt šeit Oksana pat neizskata. Es saprotu, ka tur ir šausmīgi. Es saprotu, ka tur bombardē, bet tā ir mana valsts.
Runājot par karu kopumā, Uldis vērtē, ka Ukrainas armija var veiksmīgi karot pilsētās, bet tā ir lielas grūtības karot lauka apstākļos, jo startautiskā palīdzība pienāk lēni, tādēļ okupantiem joprojām ir ievērojams pārsvars artilērijā un aviācijā. Tā ir, godīgi sakot, diezgan liela elle, jo tagad tas karš ir tehnikas karš. Jā, tajā Afganistānā tas bija atkal cilvēka karš, tagad tā ir tehnika. Kuriem ir labāka tehnika, tas arī pārvalda. Jā, tāpēc Ukraiņiem ir daļējas problēmas, tāpēc, kad viņi nevar noslēgt gaisa telpu. Un tā ir vislielākā problēma. Taču absolūtais Ukraiņu vairākums atbalsta gan savus karavīrus, gan brīvprātīgos no citām valstīm. Kad es ieju veikalā un prasu, no kurienes tu esi, saka, es no Latvijas, un saka, ko jūs šeit darat, es saka, es atbraucu jums palīdzēt. Viņš saka, tad es jums uzsaucu kafiju. Jā, viņi saka, tā, paldies jums liels. Un tad viņi tev apķer un samīļo, tā kā teiksim, jā. Ulda vērtējumā arī Ukraiņu kaujas gars kara mēnešos nesot noplacis. Gluži otrādi, zaudējot mājas un tuviniekus, tas tikai pieauga. Ukraiņos ir naids. Un, nu, tas ir ļoti bēdīgi, bet naidu var iznīcināt tikai nu, nošaujot cilvēku vai nomirstot. Jā, un, Ukraiņi vairāk nepiekāpsies tam visam. Uldis neņemās prognozēt, cik ilgi karš turpināsies, bet viņš nemirkli nešaubās, kāds būs tā iznākums – Ukrainas uzvara. Arī savu nākotni pēc kara viņš redz tieši Ukrainā, veidojot ģimeni kopā ar Oksanu un trenējot jaunos ukraiņu sportistus. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.